Radījumā vidzemnieki dosimies uz Alūksni, kur divās novada zivjaudzētavās, Pededzes pagasta silnieku dzirnavās un Annas pagasta zivjaudzētavā, tiekoties ar savas nozares entuziastiem, meklēsim atbildi, kāpēc, ja jau esam bagāti ar iekšējiem ūdeņiem, un ja jau reiz mums it kā ir daudz akvakultūras uzņēmumu, tad tomēr veikulu plauktos dominē norvēģu lasis vai lietuviešu karpa. Skatieties un uziniet arī jūs sestdien 27. maijā 2019. kanālā RTV.